Esiet sveicināti, dārgie skatītāji! Šodien mēs atrodamies Daugavpilī, Daugavpils Olimpiskajā centrā, kur burtiski pēc pāris sekundēm sāksies mačs starp Bērnu futbola centra Daugavpils un VTO Ventspils komandām. Halimons, Tarasovs, labi izspēlē, Maksimčuks un vārti! 1-0 Jevģeņijs Maksimčuks atklāja šīs spēles rezultātu. Pieredzējušais sastāvs šobrīd Daugavpiliešiem laukumā pieļauj kļūdu netālu no saviem vārtiem un pirmoreiz tā pa īstam komandu glāb Jevģeņijs un jau iespējas pret uzbrukumu Ventspilniekiem. Labi iespēja tagad Daugavpilī Simonovs! Un iesēžas aizsardzībā līdzīgi taktiku bieži vien ir pielietojuši Daugavpilieši, bet šeit ir savainojums. Laba izspēle, bet Kuzmins netrāpa. Atkal viņš kļūdās, līdzīgi viņš kļūdījās jau pirms kādu laiciņu. Labs moments Ventspilī un Ņērogala. Volkovs, sitiens bloķēts vēlreiz, bumba pie Volkova, labi! Un negūst vārtus Vansovičs. Un atpakaļ jāsit pa vārtiem, nē, tomēr turpina kombinēt Ventspilnieki un gandrīz izkombinē. Volkovs veido Daugavpils komandas uzbrukumu, Volkovs! Kuzmins, atstāja pa sitienam Rjumšinam, Rjumšins! Un kas par piespēli Kuzminam un Vasiljevs, laba piespēle un ļoti neveiksmīgi šoreiz Solečīks tiek galā šajā epizodē. Volkovs nones vārtsargu un spēle tiek apturēta. Jā, pārkāpums iespējams, ka bija. Pēc kļūdas Volkovs. Vansovičs, ojojojojoj! Rjumšins, piespēle Navažilovam un Ņerogals paspēja. Atkal Maksimčuks eleganti nospēlē Kaļiņins, bet Kaļiņins ir iespēja Daugavpilī Halimons. Būtu izveidojusies Ventspilniekiem un pārkāpums, kam būs pārkāpums. Un uzbrukumā Halimons labi pasitienam piespēlē Kaļiņinam, Kaļiņins sit mitins glāb. Jau translācijas sākumā minē gaida jau savus pretinieks Nīkārs. Visa spēles 40 minūtes, jo viss var mainīties. Lūk, Daugavpils Halimons, Tarasovs var sist iekšā vārtī! Pāvils Tarasovs liek vietējai publikai gavilēt. Pāvils Tarasovs pēc Halimona piespēles panāk 2-0 un turpina liksmot. Sit pa vārtiem Vansovičs, neveiksmīgi nospēlē vārtsargs Simonovs. Pie bumbas Volkovs jāsit, Volkovs sit rikošets un viņš to nefiksē un pārkāpuma tātad nav, bet ir mēģinājis sist tukšos vārtos un bumba vārtos. Atamaņikovs var gavilēt savos vārtos, iesit bumbu vārtus. Bet iespējams, ka tomēr nav, un iespējams, ka ir jau 4-0, tieši tā, 4-0, Nikita Kaļiņins panāk 4-0. Skatieties vēlreiz, kā tas notika. Nu, vēl viens sities tukšos vārtos, un bumba ir vārtos 5-0, Jevģeņijs Simonovs priecājas visvairāk. Līdz ar to viņi debitējot virslīgā, pirmajā gadā uzreiz. Atkal tukši vārti, jāsit iekšā ar roku nospēlē Rjumšins, pārkāpums jābūt arī dzeltenai kartītei. Sarkanā kartīte Mihailam Rjumšinam, viņam mitins tāla piespēle Jelicam. Jelica joprojām ar bumbu, Jelica! Tamaņikovs atstāja bumbu pasitienam Simonovu vārtu pārlikt izglāb. Bet ir! Nikita Kaļiņins cīnās līdz galam un gūs savus otros vārtus šīs dienas mačā. Skatāmies vēlreiz, jā. Man jau bija aizdoms, ka kaut ko pie saviem vārtiem varētu tagad izveidot Ventspilnieki, un tā arī notiek. Saspēles veidošanas centrā un beidzot vārti ir Ventspilniekiem. Apsveicam Ventspilnieks Navažilovs gūst vārtus un rezultāts kļūst 6-1. Pēc Kuzmina piespēles izdodas beidzot izkombinēties arī Ventspilniekiem un tāla piespēle, vai sanāks kaut kas Ventspilniekiem. Kuzmins var sīst un vārtu stābs glāb Daugavpilī un tagad glāb tīrākā Halimons. Lieliska piespēle Tamaņikovam, Tamaņikovs negūst. Daudz negaidīja, ka Ventspils vispār tiks līdz 4, bet izdevās ceturtdaļfināla sērijā Ventspilniekiem sensacionāli apspēlēt RTU komandu un galu galā izdevās tikt arī pusfinālā, un tagad izdodas viņam gūt arī otros vārtus. Aleksejs Solečuks. No tukša vārtā Tamaņikova priekšā, Tamaņikovs iedod piespēli Volkovam un vārti!
Vladimirs Volkovs nu tagad pieliek treknu punktu šim te mačam 7-2.